Re! Viss ēters ir te! Tikmēr ASV ir sākusies pēdējā nedēļa pirms gaidāmajām prezidenta vēlēšanām 3. novembrī, un tā solās būt itin spraiga. Pašreizējais prezidents republikānis Donalds Trumps un viņa sāncensis, demokrāts Džo Baidens, šo laiku izmantos aktīvai cīņai par vēlētāju balsīm. Taču ASV būtiski strauji pieauga arī COVID-19 inficēšanās gadījumi, sasniedzot jaunus rekordus, un šī tēma dominē arī kandidātu vēstījumos. Un, lai uzzinātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Inu Strasdiņu, kura pat labam atrodas Vašingtonā un seko līdz vēlēšanu norisai. Vašingtonā nakts, Rīgā rīts, bet ko tad mēs varam gaidīt no šīs nedēļas? Sveiki, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, televīzijas skatītāji. Jā, nudien, Amerikas Savienotās Valstis ļoti straujiem soļiem tuvojas izšķirošai dienai 3. novembrim, kad izraudzīsies nākamo Baltā nama saimnieku. Un vēl šonedēļ abi kandidāti, Džo Baidens un Donalds Trumps, aktīvi kampaņos, lai piesaistītu neizlēmušo vēlētāju balsis arī štatos, kur varētu uzvarēt gan republikāņi, gan demokrāti. Un jāteic, ka galvenā tēma šajās kampaņās un no tās izvairīties nav iespējams ir COVID-19, kas šobrīd ir karstākais temats šeit Amerikas Savienotajās Valstīs. Un jāteic, ka ļoti spilgti parādās, cik atšķirīgi ir abu šo kandidātu vīzija par to, kā strādā tādos apstākļos. Ja, piemēram, Baidens aicina cilvēkus izolēties, vākāt maskas, ievērot distanci un arī palielināt testēšanās iespējas, tad Donalds Trumps uzskata, ka, piemēram, testēšanās iespējas nevajadzētu palielināt tādēļ, ka ir no vienas puses labi, ka cilvēki pārbaudās, bet no otras puses tas vērojot Amerikas negatīvo statistiku. Šajās dienās aktīvi kampaņo arī Baidena atbalstītājs, jāteic, viņa bijušais priekšnieks Baraks Obama, bijušais ASV prezidents, kurš arī dodas pie vēlētājiem, un viņa galvenais temats ir kritizēt Donalda Trumpa arī COVID politiku. Proti viņš saka, ka Trumpam nav nekādas vīzijas, nekādas politikas, kā tik galā ar šo situāciju. Un jā, arī šonedēļ šeit ASV tomēr sagaida, ka būs tāda pīķa nedēļa COVID saslimstības dēļ, un viens no iemesliem ir arī šīs kampaņas, uz kurām cilvēki dodas īpaši atbalstot Donaldu Trumpu, jo atsliecinieki teica, ka tajās cilvēki ļoti lielā skaitā ierodas bez maskām, ir cieši citam blakus, un arī infektologi to norāda, ka tas ir tiešām liels drauds, un tas vairo COVID-19 statistiku šeit ASV. Bet mēs sekosim līdzi ASV prezidenta norisēm un ziņosim par tām arī turpmāk.